sieviete uzņēmēji. Kāds ir tavs viedoklis par to? Ir dažādi viedokļi. Viena saka, tad viņai jābūt ir dzelzslēdē, kas nozīmē zaudēt kaut kādu daļu sievišķību. Kā tu redzi sievietu uzņēmēju? Es domāju, ka ir kaut kādas noteiktas, es nešķirotu. Protams, kas man liekas ļoti dīvaini, 8. marts, ja mēs skatāmies 8. marta nozīmi un tam līdzīgi, principā mums vajadzētu satikt sievieti un paspiest roku. Jo dāvinot ziedus, īstenībā mēs pastiprinām atkal to pašu, pret ko viņas sāk cīnīties 8. martā. Ja, tas ir. Un te ir ļoti līdzīgi par tām profesijām. Ir forši, kad sieviete grib braukt, bija kaut kāda jauna būtne, kas brauc uz mežu traktoru. Viss ļoti skaisti, viņas ir akurātas, nelauž mašīnas. Bet, kad ir jānomaina lielā riepa, vienkārši, piedodiet, 50 kg jaunkundzei, viņi nevar neatskrūvēt, ne to ratu aiznest. Un tā ir tā lieta, ko nevajadzētu jaukt. Tomēr ir kaut kādas lietas, ko katrs dara, ja, un tad paliksim pie tām. Vīrieši ir mednieki, sievietes ir vācējas, un kamēr vākšanas biznesā mēs taisam biznesu, un vīrieši mednieku biznesā taisa biznesu, tas viss ir kārtībā. Ja tur sāk krustoties šīs lietas, tad var veidoties tādas spocīgas lietas. Bet labi, mainīt riepu, saprotam, bet ko tavuprāt tad nevajadzētu sievietei? Kādā biznesā sievietei nevajadzētu būt? Nē, bet ar šādiem padomiem gan nē. Jo, ko nevajag, tā ir tāda ļoti viegla prizma. Vajag mēģināt. Ja liekas, kad ir iekšā, tad vajag darīt.